Sveicināti! Šodien podkāstu pirmā epizode par un pār politiku. Šodien sarunājas Raivis Zeltīts, Valters Zariņš un Krišāns Lācis. Šodien sarunā mēs ieskicēsim vismaz daļu no tā plašā spēles laukuma, kas reāli veido politiku pasaulē un, protams, arī Latvijā. Tas ir tas, par ko īpaši varbūt nerunā, neuzsver, bet tomēr bieži vien ir izšķirošāk nekā tas, kas ir rakstīts konstitūcijā vai kas tiek saprasts ar politiku un tās veidošanu tādā klasiskā politikas teorijā. Mēs dzīvojam demokrātijā, demokrātija plašs jēdziens, daudz izmantots un dažādos veidos, dažādām nozīmēm, bet tā pamata ideja demokrātijai, protams, ir, ka suverēns, jeb lēmējs ir tauta. Bet tad, protams, rodas nākamais jautājums, kā tad tauta šo varu var realizēt? Un vai pietiek ar to, ka tas ir reizes 4 gados, vai tomēr svarīgāk ir, kas notiek šajā starplaikā, šajos 4 gados, kur uz sabiedrisko domu iedarbojas visdažādākie spēlētāji, uz politiķiem iedarbojas visdažādākie varas dalībnieki. Un te pavarās plašs tēmu loks. Un, protams, zināmā problēma ar partiju atkarību no sponsoriem, mediju, tāda paša atkarība no sponsoriem un dažādām citām neredzamām varām. Protams, šo tēmu atverot, parādās risks aiziet sazvērstības teorijās. No otras puses atkal, visu vēsturi jau sastāv no sazvērstībām un ir naivums domāt, ka sazvērstība vispār nav. Jau skatoties senajā Romā ar triumvirātu, kas slepen vienojās sadalīt varu un tā līdz mūsu mazajai Latvijai. Un tās nav, protams, nekādas sazvērstības teorijas. Un varas resursi ir izkaisīti, viņi pieder dažādiem tātad politikas dalībniekiem, kā to minējām, un ir svarīgi saprast, kam tad viņi pieder un ko tad tautai un ar to visu darīt. Un, ja varētu sākt uzskaitīt šos te varas turētājus, tad, man liekas, tas saraksts pavērtos tāds ļoti plaši, kas man nāk uzreiz prātā, ir sabiedriskie mediji, privātie mediji, un nav tā, ka sabiedriskais medijs pakļaujas tautas gribai tiešā veidā, protams, un tas atkal ir jautājums, kā tas vispār ir iespējams pakļauties tautas gribai tiešā veidā. Un bez mēdījiem nevalstiskās organizācijas, uzņēmēji, protams, uzņēmēji, naudasvara, ierēdniecība, kas bieži vien ir patstāvīgāk vara nekā par pašiem politiķiem un bieži vien veido savu politiku, eksperti, vēstniecības, bet ne visas vēstniecības, atsevišķas, spēcdienesti, kas lēmj par pielaidēm, dot tās vai nedot. Varbūt vēl kāds spēlētājs, varbūt jums vēl nāk kādu prātā. Par spēlētājiem runājot, man šķiet, ka vairumu tu jau uzskaitīji. Protams, tas pirmais, kas mūsdienās nāk prātā, divi līmeņi, vai ne, ja mēs domājam par suverēno valsti. It kā tā mūsu klasiskā izpratne ir tāda, kas visiem lēmumiem jānotiek suverēnas valsts līmenī, suverēnas valsts šos lēmumus pieņem ievēlēti politiķi, tauta ir tā, kura caur šiem ievēlētajiem politiķiem īsteno savu varu, pieņem kolektīvi saistošas lēmumus, bet, protams, mūsdienās, un kas ir īpaši raksturīgi demokrātijā, mazāk, tur absolūtajā monarhijā mazāk, dažādām autokrātijām vai totalitāriem režīmiem, kas tieši raksturīgs demokrātijai, ka it īpaši 21. Gadsimta versijā ir, vai ne, šie daži, pareizi, paralēlie varas centri, kā tu minēji, un pirmais, kas nāk prātā no lejas, divi virzieni jāiezīmē, pirmais, kas nāk prātā no lejas, skatoties, dažādas nevalstiskās organizācijas, dažādas mediju organizācijas, dažādas sociālie tīkli, kur arī, protams, nav tikai vienas valsts ietvaros lokalizēti, darbojās pārnacionāli, bet, tomēr, tā kā tie ir privāti nodibinājumi sociālie tīkli, tad mums arī varam domāt, ka kaut kādā ziņā tā ir vara, kas darbojās paralēli no lejas un netieši vai tieši iespaido.
politiķis kā galvenos kolektīvs aizstošo lēmumu pieņēmējs. Tas būtu no lejas skatoties tiešām šīs nevalstiskās organizācijas, domnīcas, jā, mēdī, soctīkli, kas vēl, protams, dažādi šo organizāciju veidotas un akcijas, sociālās akcijas un tam līdzīgi. Tas no lejas skatoties. No augšas skatoties, man liekas, tāds uzkrītošākais pārpolitiskais ietekmes instruments, protams, ir šīs starptautiskās institūcijas, kuras arī gandrīz neviena valsts mūsdienās nav pat pa sevi. Nu, Ziemeļkorejai būtu tas vienīgais izņēmums. Valstis, kurš ir šķietam suverēns, ir iesaistīts dažādās starptautiskās organizācijās, parakstījuši dažādas konvencijas, jā, nu, arī, kas ir kolektīvi saistoši lēmumi, vai ne, bet nav tikai, teiksim, vienas sabiedrības, nav tikai sabiedrības ietvaros, bet attiecās jau uz dažādām valstīm, kā atsevišķiem subjektiem, atsevišķiem indivīdiem, kuri tad savā starpā viens otru ietekmē caur šīm starptautiskajām organizācijām. Starptautiskās organizācijas attiecīgi vai starptautiskās konvencijas, vai nu, arī jā, starptautiskas lielas un ietekmīgas nevalstiskās organizācijas, tad būtu tās, kuras kaut kādā ziņā ietekmē valstu lēmumus no augšas. Jā, ja mēs domājam par šo pārpolitisko dimensiju, un, protams, ne tikai domājot par atsevišķiem politiķiem, bet arī, teiksim, lielie spēlētāji, Amerika vai ne, nu, teiksim, šīs lielās varas, ir arī tās, kuras netieši ietekmē politisko lēmumu pieņemšanas procesus nacionālo valstu līmeņos, protams. Un, tā jā. Ir lieliski piebildi, jo vienkārši tas arī ir kopīgs arī visām tām tavas iepriekš uzskaitītajām lietām, gan tiem zemākajiem līmeņiem, gan tiem šķietam augstākajiem, ir tas, ka tas privātums un it kā kaut kā ir visai iluzors un šķietams, jo nu, īstenībā jau tāpat gan arī zem visām it kā privātajām vai organizācijām, uzņēmumiem, nevalstiskajām organizācijām, un tamlīdzīgi tāpat stāv kaut kādas visbiežāk ārējas pārnacionālas intereses. Nu, jautājums, protams, vai tās vienkārši ir kaut kādas ekonomiskas varas, tātad kaut kādas korporācijas, vai arī visbiežāk tās ir tā vai citādi saistīts ar kādu no lielajiem ģeopolitiskiem spēlētājiem, vienalga vai tā būtu Ķīna, Krievija, ASV, vai nu, un tas pats arī attiecās uz visām šīm šķietami pārnacionālajām starptautiskajām organizācijām, nu, tas it kā jāpildu šo te visām valstīm saistošo funkciju, bet tāpat lielākajai daļai ir skaidrs, ka tās visbiežāk darbojas vai ka tajās liela teikšana ir noteiktām atsevišķām varām. Šajā sakarībā man šķiet, ka mūsdienu liberālisms apzināti vai neapzināti ir kaut kā aizķēries pagājušajā vai aizpagājušajā gadsimtā, jo tā tēze, ka indivīds visvairāk ir jāaizsargā tieši no valsts varas un ignorējot vispār to plašāko pārnacionālo līmeni, nu, ir krietni novecojusi, par ko lielākās diskusijas Eiropas Savienībā šobrīd ir Ungārija, Polija, kas mēģina ietekmēt mediju politiku, reformēt tiesas, un tas kaut kā tiek uztverts kā nu, tāds lielākais risks individu brīvībai, bet tas, ka pasaules varenie pulcējas Davosā, piemēram, un mums pieņem nezināmus lēmumus vai starptautiskie cilvēktirdzniecības tīkli, veicina imigrācijas politiku un daudz citu piemēri, kas daudz postošāk manā skatījumā ietekmē Eiropu un pasauli, tas kaut kā tiek piemirsts. Es domāju, ka nevis tiek piemirsts, ka tas tā nav piemiršana, tā ir diezgan apzināta, nu, ja tā var teikt, no liberālisma puses rīcība. Liberālisms cenšas kaut izmisīgi turēties pie tā ideāla, pie tā sapņa, ka, nu, ka tas tiešām ir kaut kas pa brīvību un ka redz šī tā liberālismu izveidotā pārkārtotā iekārta, ka demokrātija un brīvības vispārējais, ka tas ir kaut kas godīgāks, patiesāks un taisnīgāks nekā tas, ko pirms pārsimts gadiem liberālismu šķietam aizvietoja, tātad, nu, visas vecās impērijas un monarhijas un
pastoties uz šīm tām pašām Davas, Elits un citām tikšanās, var jau redzēt, ka nekas jau diži nav mainījies. Vienīgi šobrīd tas notiekais kaut kādā demokrātijas un brīvības plīvur un ir uzstādīts cits dekorācijas, bet, nu, ja mēs salīdzinām to pašu nīsto it kā feodālismu, nu, tur tās attiecības vismaz bija daudz godīgāks un acīmredzamāks un visiem skaidrs, nevis kā tas notiek vai nu Davasā vai kad tiek runa par sponsoriem un biedru naudām atsevišķām partijām, nu, kas tad ir, kur tad ir tas labums un tā atšķirība. Feodālismā vai ne šīs varas attiecības bija tiešāks, protams, starp... Un apusējāks, tur arī, nu, ja tu viņas darbojas abos virzienos, nevis tikai no augšas uz leju. Jo, nu, piemēram, šis, nu, mūsu klasiskais piemērs, par ko es arī pats nevaru beigt, kā tautā saka, cepties, ir īpaši pas atversmes tiesu un, manuprāt, visiem zinām, un esmu no atversmes tiesas lēmumu par, nu, jā, ģimenes jēdzienu paplašināšanu, apējot standarta likumdošanas procesu. Nu, iepriekš Raiva vai ne, tu gribēji, lai es uzskaitu dažādas institūcijas, un it kā tiesu var, nu, tai nevajadzēja būt atsevišķai tādai institūcijai, kas ietekmē politiskos procesus valstī un kas it kā paralēli ietekmē to, ko politiķi pieņem, jo īstenībā tai secībai būtu jābūt apgrieztai otrādi, vai ne, politiķi pieņēmuši likumu šajā gadījumā pirms 100 gadiem un ar dažādiem papildinājumiem satversmi, un satversmi kā valsts pamatlikumu. Un tiesneši vai ne vienkārši skatās, kā šis likums tiek īstenots, darbojās praksē, un satversmes tiesneši, protams, skatās, vai atsevišķas citas pieņemtās likumu normas ir saskaņā ar valsts pamatlikumu, vai ne, bet, nu, tas kā mūsdienās diemžēl notiek, bet, nu, varbūt tas nav tiešām mūsdiena lieta, bet, nu, arvien vairāk, varbūt tas ir vispār vēsturiski, kā tiesneši darbojušies, jo mēs zinām, ka, nu, neviens tiesnesis nav neitrāls, vienmēr katrs tiesnesis vērtējot likuma atbilstību vai kā tiesas procesu, viņš jau pats par sevi arī ir, vai ne, nu, angažēts nes līdzi savas kaut kādas pārliecības, savas lojalitātes, savu iesaisti kaut kādās plašākos, nu, jā, uzticības tīklojumos un satversmes tiesas lēmums, manuprāt, to ļoti skaidri parāda, kā, teiksim, viena tiesnesa, satversmes tiesas priekšsēdētājs Anita Osipova, un arī, kā tagad tautā runā, man, nu, es nezinu, vai es atklāju kādu noslēpumu vai nē, bet, nu, izskatās, ka... Osipovs kundze tiek virzīta uz kādu amatu Eiropas tiesās. Un kā viss viņas šīs nesenās publiskās parādīšanās, šīs Latvijai netipiskās, bet, teiksim, amerikāņu ASV likumdošanā izplatītās runas un monologu uzstāšanās televīzijā, internetā un tam līdzīgi, tas viss ir kā signāli, kuri tiek raidīti ne tik daudz tautai, vai ne? Ne tik daudz pašai latviešu tautai, ne tik daudz suverēnam, bet, nu, cik saviem potenciālajiem darba devējiem, nu, vienā kaut kādās Eiropas institūcijās. Un faniem. Nu, arī, protams, faniem, kuri ir nokristējuši pa karalieni. Tā nians, ka, protams, viss tas, ko teica, ka arī vēsturiski, nu, tiesneši par spīti tai, nu, pretenzijai uz tiesu kā uz kaut ko objektīvu un tādu neitrālu vērtējošu, viņus biežāk ir bijuši, jā, vai angažēti, vai viņiem kaut kādas intereses pārstāvoši, bet tā atšķirība nians, ka vismaz kādreiz tiesneši, nu, konstitucionālie tiesneši tīpaši nebija superzvaigznes. Nu, tā kāds notiek ar Osipovu vai nesen aizgājošo Ginsburgu, jā, nu, es šaubos, ka tiesnešiem vajadzētu būt šādās kulta pozīcijās un jo tā lielākā problēma jau, man liekas, ir tajā ne jau varbūt tieši pa konkrēto lēmumu, kas gan, protams, sarīgs, bet tā ir tā šo te cilvēku, kas to nodarbojās, tā kaut kādā izlikšanās, ka tas, ja tas notiek un tas notiek tā, kā mēs vēlamies, tad tas vienmēr notiks tādā veidā, kā mēs to vēlamies. Tas, ko viņi izdara, nu, viņiem kā juristiem tiesnešiem jau vislabāk vajadzētu saprast, ka viņi rada precedentu, un tas precedents atkal pavēr daudzus ceļus arī idejiski un ideoloģiski un visādi citādi, ne tikai viņi iecerēto, un tas vienkārši ir bīstami veikt šādus te grozījumus jebkurā pamatlikumā, jo, nu, tomēr 20. Gadsimta vēsture diezgan labi parāda, pie kā tas var novest. Nu, iztās, ka Latvija nav ļoti atšķirīga no pārējās rietumu pasaules. Labi, mēs tikko secinājām, ka, nu, nav tādas pilnīgi neitrālas zonas valsts pārvaldē un šajās institūcijās, bet tomēr, nu, jebkāda neitralitātes ilūzija sāk zust un tā
ideoloģiskā līnija, viņa tiek novilkta ar vien vairāk institūcijās. Nu, galais piemērs ir Amerikas Savienotās valstis un lielā mērā arī Rietuma Eiropa, bet šis process ar tādu pātrinājumu arī notiek Latvijā. Un tas, kas man šķiet interesanti, ir, ka par to runā varbūt nu, kaut kādā tur Twitter telpā, varbūt atsevišķi eksperti, bet nu, notiek tāds liels politiskās kultūras, ja tā var teikt, pārmaiņu process, kas lielā mērā var izšķirt, kas lielā mērā var izšķirt mūsu valsts tālāko attīstību, un par to nu, nav īsti tās demokrātiskās diskusijas atgriežoties pie demokrātijas tēmas. Un nu, jā, tā frontes līnija, lietojot šo apzīmējumu, zīmīgā kārtā ir jautājumā par to, kam tad pieder nu, tās tiesības uz demokrātiju, demosam, jeb tautai, vai šīm telitēm, kas domā, ka rīkojas nu, kaut kādu kopējo, plašāko interešu labā, nu, apmēram, kā bolševiki Krievijā, kas uzskatīja, ka viņi ir strādnieku šķiras avangards, un mērķa vārdā var arī ik pa laikam apšaut šos strādniekus. Neizmirsīsim gan, ka bolševikiem viss izdevās tikai centriskās bezdarbības dēļ, kā jau daudzās citās revolūcijās. Un daudz mēra nu, centristu arī dēļ, kas domāja, ka nu, kaut kā jau viss atrasīs. Gan jau būs labi beigās nomierināsies, vairs nebūs tik radikāli un tik traki, tas jau tikai tādi saukļi un tas jau nav nopietni. Vai? Mūsdienās jau runā pietiekam daudz tādu labi raksti bijuši par centrisko radikālistu. Nu, kā lai to noformulē? Centristu radikālismu vai radikālo centrismu. Labi, ir protams, Twitteri arī tāds konts, kurš kādā ziņā neatbilst tam saturam, bet jā, bija labs raksts nosaukums bija par centra fanātismu. Un nu, tāds, teiksim, Osipovs gadījums un Osipovs fanu gadījums ir tāds, ka šiem cilvēkiem šķiet, ka viņi ir nu, centrā, viņi ir par, nu jā. Automātisks zelta vidusceļš. Automātisks zelta vidusceļš. Šodien bija Golubeva Saeimas deputātei, un kas viņi ir, kādā matā viņi ir. Viņa tajā prezidijā ir Saeimas, vai ne? Viņa arī bija ieraksts savā Facebookā, kur viņa pasludināja, konstatēja, ka uz Latviju ir atnācis kultūrkarš, ka konservatīvie, nu, pateicoties, protams, šim satversmes tiesas lēmumam, ar kuru noteikti sabiedrības puse, nu, ko viņi tur nosauca, konservatīvie politiķi, reliģiskās institūcijas un dažas ģimeniskumu norūpētas nevalstiskās organizācijas, ka tās ir tās, kuras tagad ir ķērušās pie kultūrkara pieteikšanas un pie sabiedrības sašķelšanas, un tas radikālais centrisms parādās tajā, ka šie politiķi, nu, tādu Golubevu attīstībai par vidusmēru Latvijas liberālus, ne tikai Latvijā, teiksim, tāds... Liberālis var vulgāris, jā. Nu, kaut kas tāds, jā, nu, Eiropas Savienības, nezinu, tāds... Zivot zeltenais, jā. Jā, Makrona centriskā pozīcija. Viņiem šķiet, ka tas ir tas tiešām centrs, kaut kāda pozīcija, premises, ap kurām vispārējā, tauta vai sabiedrība ir vienojusies jau automātiski bez viņu piekrišanas un ka, lūk, tie daži, kur nepiekrīti, tie, kur šūpo laimuņi šķeļ sabiedrību, jo, lūk, viņiem ir tādi neiecietīgi un neiekļaujoši viedokļi. Viņam līdz vēl nāk parasti tāds tehnokrātisms, vai ne, un tā šis te jā, jo, ekonomiskās varas, maģiskās spēks, jā, tur brīvā tirgus, maģiskā roka, viss sakārtos. Lūk, centriskā teokrātija jau paredz to, ka eksperti jau ir izlēmuši visas lietas, un tautē ir tikai pat ne jānobalso, vienkārši jāpiekrīt šim leģitimizējai. Jā. Es domāju, ne tikai šo politiķu un dažādu ekspertu un ierēģu skatījumā tā ir tā vispār pieņemtā norma, bet runājot par šo pārpolitiku, nu, tā sistēma pati sev tā kā atražo, viņi rada caur medijiem un popkultūru iespaidu, ka šis liberālisms, ja to var tā vispār saukt, tā ir tāda noklusējuma... Dabiskais stāvoklis. Jā, noklusējuma stāvoklis. Un tā ir norma, tā netiek uztvert kā ideoloģija. Tas, nu, tā, politiku jaunietis neapgūst no grāmatām un nu, lasot teoriju, viņš to apgūst no tā, ko pasaka kāda popzvaigzne, ko pasaka kinofilmā. Ko viņš redz, kādas attiecības uz ekrāna, nu, tas ir tas, kas audzina lielā mērā jaunatni ekrāns.
Un tas veido šo iespēju par to, kas ir norma. Un atkal tā mūsu vēsturiskā pieredze, tradīcijas un šī kaut kāda tradīciju turpinātība un normu turpinātība. Nu, ir noticis kaut kāds, manuprāt, pārāvums agrāk. Nu, tā bija paudze no paudzes, kas nodeva šīs vērtības, tad tagad nu, ir tāda izsakņotība, nu, kas jau aizsākās agrāk padomju laikos ar kolektivizāciju, deportācijām vispār, jo kad par vēsturi un ģimenes vēsturi nebija vēlams runāt. Un tagad tas lielā mērā turpinās un ir novedis līdz šim globālismam. Ļoti fenomenam. Labi, man liekas, labs vārds šajā sakarā ir tieši tas pārāvums, jo pārāvums, man liekas, diezgan labi aprakstot situāciju. Tad, nu, protams, tas viss sāks jau padomu laikos, tad šie 50 gadi ar visām izrietošajām sekām, bet īstenībā tas tā galvenā problēma jau rodas tieši tajā 91. Gadā un 90. Gados kā tādos, tajos mirkļos, tātad kā šita paudze, kas joprojām pie varas un kas tobrīd bija šita uzausošā vai ne, paudze, viņiem pārāvums ir lieliski raksturot to, ko viņi piedzīvo, tad viņi visu mūžu ir nodzīvojuši vienā sistēmā, tātad šajā padomju sociālismā un tagad pēkšņi viņi nonāk šajā diezgan mežonīgajā rietumu kapitālismā un pilnīgi viss tiek nekritiski pieņemts kā labais. Tātad kapitālisms, liberālisms un viss pārējais, bet tam līdz nāk diezgan liela problēma. Šī te padomu laikos iesakņotā apziņa, ka nu, tātad kaut kā korupcija un kaut kāda tur muhļīšana un schēmas, visādas tādas lietas ir labi, jo nu, tas viss ir pret šo te slikto valstu vai nekas padomu savienību, un ja tu māki viņu kaut kā apčakarē, tad tas ir labi. Plus tam mēs vēl pievienojam kapitālismu, tātad, kur vai ne, viss ir atļauts tagad, un jo labāk tu mācies, jo labāk tev ies, nu, un tad rodas tā problēma, ka tas viss aug arī ar to, nu, 90. Un arī 0. Gadu politisko kultūru un skatuvi, un tad ir diezgan, nu, nav nekas pārsteidzošs, ka lielai daļai Latvijas sabiedrības ir diezgan apātiski attieksmi pret politiku, jo, nu, viņu šos pēdējos 30 gadus ir redzējuši, ka nekas jau nemainās ne pēc vienām vēlēšanām, nu, katru reizi tāpat pie varas nokļūst vienotību vai nu kas, nu, un tad visi ir dažādo partiju, dažādie ideāli un programmas, viss pārējais ir, kā saka, out the window, vai ne, un viss grozās ar portfeļu dalīšanu un ministriju un tālāk jau visos iespējamos līdz pašām zemākajiem līmeņiem blata, jeb nepotismu izpausmes, un tad un pēc 4 gadiem atkal to mainam, un tad nav brīnums, jā, ka tā politiskā skatuva ir tāda, kāda viņa ir, un ka cilvēki pievērš visādiem bieži vien apšaubāmiem fenomeniem, kas runā, protams, ar viņiem un kas māk viņus pavilkt, bet, nu... Vai ne, 40% tautas stabili gan arī politiskajās aptaujās, nu, priekšvēlēšana aptaujās vai nu jā, pat vēlēšanās varētu teikt, vismaz 40% tautas ir tie, kuri stabili vispār pat nejūtās pārstāvēt parlamentā, tas nozīmē, ka arvien pieaugošāks Latvijas pilsoņu skaits nemaz... Nu, kā lai to saka, nepiedalās varas procesos, vai ne? Viņi redz, ka, lai par ko viņi nobalsotu, šie kolektīvi saistošie lēmumi nemaz nenonāk. Tas, ko tauta grib, vismaz šie 40 nepārstāvētie procenti, nu, viņu lēmumi neīstenojās. Arī tie pārstāvētie, nu, cik lielā mērā viņu kaut kādas intereses un vēlmes tiek īstenotas, ja tās vēlmes un intereses, kas tiek īstenotas, ir kaut kādu personu materiālās vai varas kaut kādas apmierināšanas. Nu, nu jā, un runājot tieši par šīm pārpolitiskajām, mums šodien runājam par pārpolitiku un par to pārpolitisko, kas veido varas norises un procesus paralēli vai viņpus tam, kam it kā vajadzētu notikt tīri, nu vienalga partijās vai parlamentā, nu tauta redz, ka tā tieši starp tautu un tās lēmumiem, protams, pirmais tas starpnieks, nu kas ir gan riskanti, gan neriskanti, pirmais starpnieks ir šie politiķi vai ne, deputāti, kas ir ievēlēts priekšstāvis, bet tajā brīdī, kad sākas visādas, nu daudzkārt apdziedātās koalīcijas padomes vai tamlīdzīgi, dažāds jā arī saimas komisijas vai saimas komitejas un tamlīdzīgi uzreiz rodas dažādi šie nu, politiskajā procesā tiek iesaistīti dažādi šie pārpolitiskie spēlētāji nu, vai starpnieki, kuri nu, tautas viedokli vai to tautas varas tiešo raidījumu kaut kādā ziņā to varas staru caur dažādām prizmām salauži izkliedē tā, ka tas gala rezultāts vienmēr būs nu,
tāds, ka 40 vai pat 50% nemaz nejūtās pārstāvēti tajos lēmumos, kuri, nu, kuri nonāk gal galā, kuri materializējās likumos, nu, arī pat jāsatversmes. Tas jau ir tikai no tā daudzuma, kas aiziet nobalsot, kas jau arī diezgan liels radītājs tam apātiskumam un neticībai. No tāda politiķa skatu punkta, protams, nu, tipiski politiķis domā 4 gadu griezumā, līdz ar to tas, ko mēs runājam par pārpolitiku un kaut kādiem valsts attīstības scenārijiem, tas, protams, tās ir 10 gadus, un līdz ar to politiķu ar tādu vīziju es īsti nezinu atjaunotajā Latvijā. Tas ir viens otrs, ko, manuprāt, Raivis Bičevskis nesen minēja intervijā, šis te vīzijas un kaut kādas par ideoloģijas trūkums Latvijas politikā es salīdzinu ar pirmskaru Latviju. Bet, protams, ir šie praktiskie apstākļi, kurš riskēs zaudēt amatu vai pozīciju nostājoties pret šiem varas centriem. Un bieži vien tie pat nav nekādi tur globālie varas centri, bet nu, mums ir piemēri Latvijas politikā, kas notiek, kad atlaiž kādu ietekmīgu cilvēku kādā institūcijā un sākās nomelnošanas kampaņas. Un, nu, te tas jautājums krist varonīgā politiskā nāvē principu dēļ vai nu, šis te varbūt kaut kāds iekšējais politiķa attaisnojums, ka nu, tomēr ir jānoturās un no iekšā jāmaina sistēma, bet lai noturētos, nu, ir kaut kā viņai jāpielāgojas. Te atkal tā problēma ir, ko mēs redzam Rietumē Eiropā un Amerikā, ka šī nu, palikšana sistēmā turēšanās, nu, tā jau no tā statiskā vide, visu laiku šī pārpolitika iedarbojās gan uz sabiedrību, gan uz šo vidi, un nu, sanāk tā kā drēfēt visu laiku. Mēs redzam Britu konservatīvo partiju ar savu LGBT spārnu, kas ļoti čakli turpina leiboristu aizsākto imigrācijas politiku. Republikāņu partiju lielā mērā Trumps atdzīvināja, redzēs, kas notiks tālāk. Un par šo vēlētāju gribu un runājot, nu, Latvijā nav unikāla. Aptaujas arī Rietuma Eiropā rāda, ka nu, apmēram 75% stabili vienmēr bijuši pret masu imigrāciju. Bet tas process, kas notiek, nu, viņš ir nepārtraukts. Un tādu politiķu, kas atklāti pret to nostājās, nav daudz. Tie, kas ir, tie tiek demonizēti vai kaut kā izslēgti no spēles. Vai arī nonākot pie lemšanas kaut kā tomēr nesanāk. Un, nu jā, te ir tas jautājums, nu, ko tad darīt? Piedalīties šajā pārpolitikā? Nu, te mēs atkal saprotam, ka jautājums par resursiem. Un tautai un tautas brīvprātīgām organizācijām šie resursi vienmēr ir ierobežoti. Tīpaši Latvijā, kur cilvēki cīnās par savu izdzīvošanu, ja tā var teikt, kā pabrot bērnus, kā nomaksāt rēķinus, kur nu, vēl laiks kaut kādiem valstiskiem ilgtermiņa projektiem, lai konkurētu ar nezinu, Soros fondu vai vietējiem oligarhiem vai vēl citiem spēlētājiem. Tur tā lieta, ka Latvijai īstenībā, nu, nu šis iedziens, par ko mēs šodien runājam, pārpolitiku, mēs tūlīt pāriesim nu, pie šī vārdiņa smalkāka raksturojuma, proti metapolitika, pārpolitika. Latvijai īstenībā tas nav nekas svešs, ne tikai Latvijai, bet Austruma Eiropas telpai, manuprāt, jo nu, tas tipiskākais, kas ir šai pospadojuma telpā, ir vai ne oligarhi, nu, kas ir tie lēmēji. Īstie lēmēji. Protams, politikas jautājums, kas ir tas, kas izlēm? Thomas Hobbes arī lielais jautājums, kurš ir tas, kas izlēm? Jā, suverēns ir tas, kas izlēm. Kā mēs kopā dzīvosim? Ja? Nu, politika jā, tā ir tā kopā nu, būšana, ko nu, galiet. Un gal galā tajā Austruma Eiropas telpā ļoti ilgstoši bijis tā, ka protams, īstos lēmumus pieņem netik daudz šie ievēlētie politiķi, tauts gribas pārstāvi, cik oligarhi, kur privātu interešu vārdā dažādi politiski grupējumi nu, tad darbojās un izspēlē savas politiskās spēles. Un Latvijas, un ne tikai Latvijas, protams, savulaik arī neinvestējos Krievijā,
Polijā, protams, Ungārijā un visur citur. Tā praksa, un arī mūsdienās mēs to redzam, ka savā ziņā Ukrainā, tā praksa, nu, tā pārpolitiskā praksa ļoti vienkārša. Teiksim, ietekmīgs oligarks, viņam ir savu miljardi, viņš izdomā, nu labi, es gribu nopelnīt vēl naudas, es gribu varbūt kaut ko panākt arī valstī, tautai kopumā, bet nu, vienlaiks arī, lai kaut kas nāk tā kā man, lai man ir peļņa no tā, ko es daru, kā šis kā ietekmīgs, naudīgs indivīds. Un tad, protams, tas funkcijas ir tāds, man vajag savus politiķus, man vajag savas domnīcas, man vajag savas nevalstiskās institūcijas, un man vajag savus mēdījus. Tā domā šis oligarhs. Un Latvijā tas, protams, nav bijis svešums. Arī mums varētu saskaitīt konkrēts ietekmīgs naudīgs cilvēks, privātpersons, uzņēmējs. Uzņēmējs vispār šis 90. Gadu idealizētais tēls, vai ne, pēc padomju sistēmas sabrukuma, pēc plānveida ekonomikas, protams, uzņēmējs, cilvēks. Šis, kā uzņēmīgs cilvēks, tas jau kaut kas labs, vai ne? Jā, jo padomju sistēma ir nu, tāda inerta diezgan. Nu, cilvēks nav uzņēmīgs, tur, kur tev valsts nozīmē, tur tu arī darbojies, bet nu, uzņēmējs, jeb šis uzņēmīgais cilvēks ir tas, kurš ķerās, sapelna naudu savu ģimenei, sev un kaut ko panāk iespējams ne tikai brālēniem, māsīciem, draugiem. Tā tālāk. Un arī, protams, savai pilsētai pie Baltijas jūras un Rietumu Latvijā. Bet nu, vienlaiks, protams, šī privāta persona īsteno savu konkrētu nu, pārpolitiku vai metapolitiku caur šiem dažādajiem kanāliem, kurus arī nosauc, ko, piemēram, ļoti labi parādītās pašas Rīdzenes sarunas, kā tiešām ļoti mazs ierobežots privātpersonu skaits veido pārpolitiku Latvijā, nu, kaut, nu, pāri, nu, re, nu, pat neobligāti pāri norādīt uz to tādu telpisko, tādu telpisko dimensiju, telpisko pārākumu par parastajiem ierindas politiskajiem procesiem un parastajiem politiķiem. Rizāk būtu viņpus politika, kaut kas tāds. Viņpus tas jau tieši tā cildena izklausītos. Pārpalikt tas ir tas, kas tas ir pāri tam, ko, kā mums liekas, ka ir tas viens tā līmenis augstāk šis tā. Tas, jā, meta, tas kas gan pietrūks tiem minētajiem ietekmīgiem cilvēkiem, diemžēl vai par laimi, ir, nu, tā vīzija īstenībā jau nav. Soros, lai ko par viņu teiktu, viņš ir ar savu ideoloģiju. Viņš tiešām milzīgus resursus ir ieguldījis savā vīzijā par pasauli. Nu, Latvijas oligārhi, nu, viņi tur tiekās tajos viesnīcas un numuriņos. Nu, sadala kaut kādas ietekmes sfēras, paskēmo, izdomā. Kā vīzija jau viņiem ir, viņi vienkārši ir šausmīgi īstermiņi, viņiem nav nekādas... Nu, nenonāk cietumā, nu, labākajā gadījumā. Jā. Bet nav, viņi nav ieguldījuši tieši, manuprāt, viņi nav ieguldījuši šajā infrastruktūras izveidē, ja neskaita, nu, tas, kas ir nepieciešams kaut kādām viņa īstermiņa interesēm, nav jau īstā paliekošā un... Tā, protams, ir interesanta tēma starptautiskā oligarhija pret vietējo oligarhiju un kurš tad ir labais vai mazāk ļaunais. Vai ne, bet arī pat, ja, teiksim, mēs kā tas Latvijas gadījumā diemžēl ir bijis, teiksim, pat ja parādās šo oligarhu redzespunktā kāds ideoloģisks jautājums, nu vienalga, kāda ideoloģiska vīzija tur Latvijai vai nu, nezinu, ģeopolitikai vai nu, arī vērtību jautājumus, piemēram, Šleser gadījumā, kā bija par to pašu ģimeni, un tam līdzīgi tas šī konkrētā oligarka gadījumā ir vienkārši viens mainīgais plašākā ekonomiskā schēmā, kā, teiksim, dabūt savu lielākas dividendes, lielāku ietekmi, nu jā, var jau arī pat pa sevi kā resursu, ar ko panāk lietas, bet... Jā, teiksim, gadījumā vērtības ir visbiežāk tiek izmantot kā līdzekļi, tas gan nekad nav mērķis, jo, nu, mērķis ir skaidrs, tātad materiālā savu nodrošinātību un miers, vai ne? Nu, nesadacietu. Un, piemēram, nu, tādā Ukrainas vai arī, nu, es varbūt idealizēju Ukrainas oligarhus. Ukrainas gadījumā varbūt ir tiešām viens, divi, tā saucamie ideoloģiski oligarhi, kuri, nezinu, nu, tad iestājās. Kara stāvoklis arī ir visai īpaša situācija, un tur arī, nu, jā, tas varbūt piemērs ir labs, bet, nu, tur jāņem vērā, ka tur notiek karš, un tas arī daudz ko izmaina arī, es domāju, visos. Līmeņos, nu. Ukrainā ir mazliet šis feodālisms, ko mēs minējām. Bet oligarhija vajag savu privāto armiju, medijus. Bet kas tad cits ir, ja oligarhija, ja nevien kaut kādu feodālismu tādu rudimentāru paliek? Nu, tā ir vai nu vēlme, vai arī tā kaut kāda nu, inerce, ja kaut kādas kārtības, ka, nu, jā, ka ir vajadzīgi šie naudīgie, turīgie cilvēka varu, un kur tad varētu kaut kā labāk sakārtot, nezinu, to mūsu visu kopā būšanu. Kāpēc tā ir nu, grūti pateikt, varbūt, jā.
Nevienmēr jau tas ir slikti, no oligarhija jau kādā, kā, gan izjūt, kuru politiski iekārt, tā jau ir forma, nu, to saturu jau veido pēc tam kaut kādas konkrētās idejas, vērtības un vīzijas. Un ja tās nav, tad ir bēdīgi. No, piemēram, igāņu gadījumā viņiem ir vismaz viens, nu, nu, varbūt tas atkal ir tāds no malas skatoties, optimistisks skatījums vai naivs skatījums, viņiem ir vismaz viens nacionāli konservatīvs oligarhs, setu tautas pārstāvis, kurš, nu, protams, arī 80. beigās 90. gados uzvārījies ar dažādām schēmām, caur sakariem valdībā, bet, nu, tad, teiksim, tagad viņam ir uznākusi atklāsme jau vairākus gadus. Es neatceros viņu vārdu, bet es zinu, ka viņš bija no setiem, no setu, kā viņus nosauca, atsevišķa tauta, ne, vai mastauta, igauņa ietvaros, un, un viņš ļoti finansē dažādas ar nu, jā, šo setu identitāti saistītas pasākums, iestādes, institūcijas, arī mēdījus, viņš dod naudu, arī, arī, jā, arī kaut kādiem mēdīju projektiem, viņš, piemēram, nofinansēja, tas, šis kungs, par ko es runāju, es nemaldos, viņš nofinansēja pagājušā gada, Igaunijas tādu bezmazēju populārāko filmu, nē, nu, pat ne populārāko, visu laiku populārāko Igaunijas filmu, patiesība un taisnīgums, kaut kas tāds. Un, nu jā, un liela daļa šīs filmas finansējuma nāca tieši no šī nacionāla konservatīva oligārha, kurš, nu labi, mēs nezinām, kādi viņi varas spēle, bet, nu, kaut kāds tas no viņa pārpolitikas nāk arī kaut kāds vismaz pozitīvais pienesums, nu, tautas nacionālajai eksistencei. Nu, mecenāti mums arī, protams, ir Latvijā, nav daudz, bet ir, tomēr, man liekas, ir atšķirība starp šo mecenātismu un pārpolitiku, ka pārpolitika tomēr ir, nu, šīta, nu, tāda infrastruktūras veidošana sabiedrības domas ietekmēšanā. Tas šim lielā mērā atkarīgs ar mecenātu to profesionālo nodarbošanos, ja galveno peļņas gūšanu veidu. Nu, tur dažādi piemēri nāk Latvijas situācijā sakarā. Amerikas gadījumā man šķiet viņu tā konservatīvo ieguvums ir, ka nu, viņiem ir ļoti kaut kā sakritas, ka šīs ekonomiskās noteiktas intereses sakrīt ar ideoloģiskām. Tur ir skaidra opozīcija jeb kādam sociālismam, kreisumam, un ir šī te industriālā oligarhija pret finanšu oligarhiju tajā opozīcijā, un tad attiecīgi šīs te demokrātas un republikāņu partijas arī sadalās, nu, tā būtu naftas, gāzes industrija, ieroču industrija, kas atkal ir konservatīva vērtība amerikāņu izpratnē, mums īsti nesakrīt šis ekonomiskais un nu, Amerika arī diezgan slikts piemērs, jo tur, nu, tāpatās mēs nevaram runāt ne pa kādu īsti republikāņu vai demokrātu ideiskumu un pieturēšanos pie idejām, ja mēs visu lieliski zinām, kā notiek visa tā kandidāta izvirzīšanas sistēmas, visu lobby un fundraiser un pārējais, un ka jebkurā gadījumā vienalga mēs runājam par prezidentu vai senatoru vai jebkuru citu politiķi, kad viņš nāk pie vairs, viņam tā patās ir jāpilda visu šīs te viņam saziedot cilvēku, kas saziedo viņam naudu, intereses un vēlmes, un visbiežāk tas gandrīz vienmēr ir saistīts ar biznesu, nu, kādu biznesu, tas jau droši vien ir sekundāri, bet, nu, vai tam tik tieši atkal vajadzētu visu ietekmēt un vai nu, protams, varbūt tā var būt un lai tas tā notiek, bet tad kāpēc mēs spēlējam šo te kaut kādu teātru un cilvēkiem radam ilūziju, ka nē, tavai balsī ir nozīme, vai ne, tu kaut ko var izlemt, kaut gan, nu, beigās izrādās, ka neviens neko neizlem, izņemot tie cilvēki, kas maksā naudu, lai tas notiktu. Vienīgais, kurš ir brīvs šādā sistēmā, ir cilvēks ar naudu. Kā Catch 22, vai ne? Nu, jā, savā ziņā. Donalds Trumps. Kas? Nu, nevelti. Nu, jā, bet mēs redzam, cik viņam, nu, veiksmi. Kā viņam gāja. Nu, jā. Un kāpēc bija tāda pozīcija? Tas pats Trumps, vai ne? Viņš saka, jā, mēs tur visu drain the swamp, vai ne? Visu izmēdīšu ārā. Un, nu, kas notiek, kad viņš tā kā tiek ievēlēts un sāk veidot savu kabinetu? Viņš paņem visus, pilnīgi visus tādus, visu izteiktākos swamp creatures, kādus vien var iedomāties. Nu, un tad, jā, nu,
viņam bija nauda, jā, viņi ievēlēja, bet, ka viņš tik pie tās vērst, tad, tiemžēl, gan rīz neko no tā, ko viņš solīja. Protams, nu, mēs Trumpu varam visādi vērtēt, viņš daudz ko ir izdarījis, bet, ja runa par tiem viņiem priekšvēlēšanu solījumiem, tad, tiemžēl, gan rīz neko no tā, tāda nozīme viņš nav izdarījis. Nu, piemēram, militāri industriālais komplekss gan neīsteno, vai ne, nesanāca viņam līdz galam īstenot savus ierastos mērķus caur Trumpu, nu, ka tur visu laiku bija tā berzēšanās, vai ne? Jā, nu, protams, bet, nu, armija atkal ir atsevišķs jautājums, tur, nu, pret armiju, īpaši pret ASV, visu to militāro veidojumu, tad tā ir diezgan liela tāda varas spēle, bet es varētu domāju par to, nu, kas bija tas vairāk, tas tiešais kaut kāds solījums tiem, tam, nu, tas populistiskais vēstījums solījums vēlētājiem, nu, vai ne, ka mēs izmēzīsim, vai ne, to purvu, vai ne, un ka būs beidzot viss labi un kārtīgi, un, nu, ka nu, nekas no tā gandrīz netika, jā, kā saka, delivered. Un tas arī droši vien bija tas, jā, iemesls, kāpēc varbūt negāja tik labi. Nu, kā atkāpās uzreiz no tās idejas, jo, nu, tā, tas jau arī gandrīz vienmēr arī notiek, nu, arī Latvijā droši pēdējo 30 gadu laikā nenoliedzami ir bijuši cilvēki, kas dod politikā tiešām ar idejām un vērtībām, kas grib to visu padarīt labāk un ne tikai sev, bet arī, nu, tautai un sabiedrībai visiem pārējiem, bet tas, ko viņi sadurās, ir tas, ka jā, nu, šī sistēma ir tāda, kāda viņa ir, un ja tu gribi kaut ko mēģināt tajā izdarīt, tad tev, diemžēl, jāpakļaujās, bet pakļaušanās tas ir tāds, nu, tas ir, tā kā, jā, iedod vēlnam mazo pirkstiņu un drīz vien jau būs līdz elkonim vai plecam iekšā, nu, tas viss arī, gan arī, man liekas, vienmēr viņiem notiek. Ātri vien tā sistēma viņu vai, nu, izmet ārā vai padara tādu pašu kā viņi. Nu, tā ir divi grāvi, protams. Viens ir šī te iekļaušanās sistēmā, līdz tu kļūsti par zobratiņu. Otrs ir arī izplatīta problēma, ir šī te attieksme, ka vara principā ir slikta. Tie, kas ir varā, tie ir automātiski slikti. Tie, kas nav varā, tie ir automātiski labi, jo, nu, tā tad viņi cieš. Nu, kas ir tā bišķiņ kreisa ideja, bet diezgan izplatīta, ja palasa komentārs. Un Latvijā šie te populistiskie spēki, lietojam šo apzīmēm, vai, nu, visi jaunie projekti, kas ik pēc 4 gadiem uzrodās, viņi lielā mērā balstās uz šo te sajūtu, ka nu, uz tādu bezspēcības sajūtu cilvēkiem, kas, nu, kaut kādā ziņā arī ir pamatota, bet nu, man vienmēr ir bijis tas jautājums, ko tad darīt, nu, kā pārvarēt šo bezspēcību un iegūt kaut kādu, nu, teikšanu, tu, kur viņai ir iespējama. Vai tas ir caur politisku partiju vai caur pārpolitiku vai citiem veidiem. Nu, tas konstruktīvais jautājums ir, nu, ko tad darīt un jā, tas ir mans jautājums arī jums. Varbūt jautājums, jo kāpēc tam katrus 4 gadus mēs vienmēr nonākam pie tiem pašiem rezultātiem? Kāpēc cilvēki vienmēr izvēlas tos pašus grābekļus un balso par tiem pašiem spēkiem? Varbūt tad ir mums kaut kā, varbūt ir jāpārskata tas, nezinu, jautājums, kas un kāpēc balso. Un vai tā balsošana tiešām ir tik vienkārši pasākums, ka tev, redz, palika 18 gadi, jā, un tad tajā dienā tu vari iet balsot, bet, nu, kur ir kaut kāda garantija, ka cilvēks vispār kaut ko saprot, kur, nu, ko viņš vēlas dzīvē, kas vispār ir labi, kā vispār tās lietas strādā, bet, nu, tad viņš ierauga tur Aldi Gobzam vai kaimiņu un vēl kaut ko, viņš saka, nu, jā, šis čalis man saprot, vai ne, viņš domā tāpat kā es un runā tāpat kā es, un tad viņš iet un nobalso. Nu, varbūt, nu, tas tāpat kā uz ielas mēs arī mašīnu nedodam vadīt kuram katram, nu, kuram, gandrīz jebkuram cilvēkam ir iespēja to izdarīt, bet, nu, viņam ir jāpierāda, ka, nu, viņš saprot ceļa satiksmes noteikumus, kā darbojas auto, kā viņu vadīt, nu, viss šis te nianses, nu, varbūt. Tu domā balsošanas cenzu. Nu, jā, kaut kādā mērā, nu, man vienmēr licies, ka vispārējais balstiesības diez vai ir tā labāk ideja, nu, to droši vien nevajadzētu darīt kaut kā balstoties pēc dzimumiem vai kaut kādas automātiski to noteikt pēc turības pakāpes, bet, nu, man liekas, kaut kā to savu priespēju vajadzētu varētu pierādīt. Nu, jā, tam nevajadzētu būt kaut kādam testam, kur ir pareiza atbilde vai ne pa kuru partiju jābalso, bet, nu, kaut kam tā, teiksim, kā vispār darbojas tas valsts aparāts, politika, teiksim, ko dara, kur vāra un kas ir demagoģija, kas ir populisms, nu, kaut kādas biežākās taktikas, kā tev mēģina apčakarēt un tam līdzīgi, un ja cilvēks spēja kaut ko tādu
apgūt vai ne, un parādīt, ka viņš saprot, kas ir šīs lietas, tad lūdzu, re, kur jā, ej, balso. Mm. Nu, pie reizes to varētu arī šo pašu izmantot, lai varētu komentēt internetā vai kaut kā tā. Bet tā nešķiet, ka pie šiem kritērijiem gal galā atkal lielākas balsošanas priekšrocības iegūtu vidējais vidusmēr Rīgas liberāls, kurš ir izglītotāks, mantīgāks, prot atšķirt populistu no demagogiem. Jautājums jau, kā mēs to nodrošinām, tam vajadzētu būt tātad, lai cilvēkiem ir vienādas iespējas pie tā tikt, nu, tam vajadzētu būt valsts un pašvaldība, tātad, nu, viņām vajadzētu piedāvāt vai nu kaut kādus kursus vai kaut ko, nu, kur tu var lai šīs tavas zināšanas nav pašām jāmeklē Google, Wikipedia vai Facebookā, bet, nu, ka tev ir arī rekur atbalsts, iespējas to apgūt, ja to grib lūdzi, ne, un tam vajadzētu arī to darboties arī dažādos līmeņos, tam jau nav jābūt tikai runa par to, tikai, kad mēs balsojam par Saeimu, vai ne, tas ir, mums ir arī pašvaldība vēlēšanas, un tur jau notiek viss tas pats, un, nu, tu gribi, lai ne, vai ne, tev ir noteikti to, kas notiek tavā ciemā vai pagastā, piemēram, nu, tad tev ir interese, vai ne, aiziet nokārt to apliecību, kas nav nekas šausmīgi sarežģīts, varbūt tev tur bišķi ir jāpasēž, jāpadomā, jāpaklausās, bet tu to var izdarīt, un lūdzu, tad tev ir teikšana un arī kaut kādā, nu, izpratne. Man atkal šķiet, ka nekas no tā nemainītos. Man arī agrāk šķita, ka ir jābūt kaut kādiem nu, testiem, pārbaudījumiem, sliekšņiem, bet liela iespēja man atstāja Gustava Lebona pūļa psiholoģija, kur viņš apskata tieši arī, manuprāt, viņš vēlēšana jautājumu apskatīja, kur, lai cik intelektuāli cilvēki būtu, saliec 20 vai 100 zinātnieks vienā telpā, un viņi pārvēršas šajā pūlī, kas pieņem lēmumus, instinktīvi, iracionāli, kas nevienmēr nozīmē slikti. Bieži vien šajās pūļa situācijās parādās tautas labākās īpašības, atceroties arī liels izšķirošs brīžs mūsu tautas vēsturē. Bet tie tādi kā musē, tas ir vairāk izņēmums, diemžēl uz tā pūļa fenomena fona nekā norma. Bet tas, ko Lebons raksta, ka vēlēšanas, kurā gadījumā ir tā pūļa situācija, un šis te individuālais intelekts, viņš šajā situācijā, nu, viņš nespēlē šo te lomu, tomēr cilvēks pakārto šos savus argumentus tā brīža sajūtē. Bet tad, ja sanāk īsti citu variantu nemaz nav, nu, vai mēs atstājam visu kā ir, ka balsot var pilnīgi jebkurš cilvēks, vai ne, un vai arī, ka, nu, tad varbūt nav vērts balsot vispār, nu, abas tādas diezgan galējības. Es nedomāju, ka tas ir procedūras jautājums, tas ir jautājums par šo te kopējo politisko pārpolitisko informatīvo fonu un kā ar to strādāt. Vai ne, varbūt risinājums ir pārpolitika, varbūt, metapolitika, jā. Pārpolitika. Es nezinu, es pat ne, šodien izstāstu, ka laiks vairs nebūs pieskarties tieši pašam metapolitikai kā tādam iedzienam. Bet nu, mēs ir izskaidrots, kas tas jā, ir. Bet, un tā, jā, bet nu, jā, runājot par šiem pārpolitiskajiem risinājumiem, no, bet tas, kas paliek, nu, ko mēs šobrīd konstatējam, kāda ir tā problēma? Mēs konstatējam, ka kā es to saucu, saprātīgi cilvēki, jeb konservatīvi noskaņot vai nacionāli noskaņot cilvēki, nu, proti cilvēki, kur domā realistiski un pa valsti un pa kopīgo labumu, nu, mēs atrodamies tādā kā iedzināja lomā, mēs pamanām, ka pretinieks ir daudz labāk organizētāks, daudz labāk nostiprinājies. Mēs pēkšņi attopamies, ka Satversmes tiesa ir ne mūsu rokās. Mēs pēkšņi attopamies, ka valsts mēdī arī ir atrodas ne tajās rokās. Sabiedriskie, jā. Jā, valsts sabiedriskie mēdī arī. Jā, patīk tos, vai? Jā, ka sabiedriskie mēdī galgo arī neatrodās sabiedrības rokās, lai ko tas arī nozīmētu. Un jau kurā gadījumā mēs pēkšņi konstatējam, ka esam tādā kā iedzināja lomā, un kas mums atliek? Mums atliek, protams, nu, tas pirmais acīmredzamākais ir nu, neizgudrot riteni no jauna, nu, vienkārši kopēt ienaidnieku taktiku, vai ne? Veidot savstarpēji saistītu biedrību, pašorganizēšanās tīklu, ķēdi, kur tiešām nu, viens aicina otru, veidot diskusijas domnīcas, lai gan, teiksim, ASV kontekstā arī domnīcas veidošana ir tikusi kritizēta, ka ASV ir ļoti daudz konservatīvas domnīcas, bet kuras ir vienkārši, kurām ir ļoti maz gal galā iespējas uz to tiešām praktisko politiku. Ka, kā kaut kas jums nosauca universitātes bez studentiem, vai ne? Jā, vai ne, tas bija tas Twitter zars nu, par konservatīvo institucionālo vājumu, un tur bija ļoti labi izspēlēts tas, nu, kas gal galā izrādās spēcīgāk šajās pārpolitiskajās cīņās, nu, gal galā izrādās, ka universitātes tomēr ir
spēcīgāks par konservatīvām domnīcām, un tā kā ASV gadījumā universitātes. Nu kā, jo, un kāpēc? Tāpēc, ka no universitātēm nāk it kā šī neitrālā, apgaismotā, objektīvā ekspertīze. No turienes nāk tie ekspertas zinātniskais, objektīvais viedoklis, un tad, protams, ka, ja cilvēks teiks, ka viņš ir, nezinu, no kaut kāds tur Perdju universitātes vai Harvards universitātes, tad visi, protams, uz viņu klausīsies. Un Vācijā tas arī tas pats, ja cilvēks pieliek klāt savam titulam šo PhD, vienalga drfil, un tam līdzīgi uz šo cilvēku uzreiz skatās kā uz ar tādu svētu moreālu. Un tīpaši jaunietis, kurš ir meklējumos. Un... Jā, jā, un tas ir eksperts, un tas ir, teiksim, runājot par tām metapolitiskajām vai pārpolitiskajām stratēģijām, kas mums paliek, protams, dažāda NVO dibināšana, soctīkli, memētiskā karadarbība, Instagram konti ar šiem memiem, tam līdzīgi tas viss ir labi, bet, manuprāt, ir nu, līdzīgi kā savulaik arī darīja vai ne kreisie, ir jāierokās, nu, ir jāierokās barikādēs, vai kā to teikt, ne barikādēs, bet tiešām kaut kādos nocietinājumos un jāsagatavojas šai ilgtermiņa garajai cīņai par tiešām atslēgas institūcijām. Nevis vienkārši paralēli institūciju veidošana, nu kā konservatīvie vienmēr ir cerējuši, teiksim, pēdējos 40 gadus caur domnīcām, nezinu, tur paralēlām izglītības iestādēm un tam līdzīgi, bet tiešām meklēt taktikas, kā nonākt šajos nu, reālajos varas centros, kā nonākt universitātē, kā kļūt pašiem par šo jaunu eliti. Tas ir tas, ko, piemēram, mēs varam smieties, varam kritizēt Osvalds Špenglers, manuprāt, pārlasot brīnišķīgs autors, iesaku to visiem. Viena no viņa tām stratēģijām cīņā pret sociālistiem, vai Vācijas sociāldemokrātiem, kā tas savulaik bija 20. Gados, viņš teica, ka konsekventi uzsvēra jaunas konservatīvas elites audzināšana. Šie elite, protams, var tikt izaudzēta un nobriedināta, nu jā, jau iepriekš minētajās domnīcās, šādos pašorganizēšanās tīklos, nezinu, podkastos un diskusiju klubos un tam līdzīgi, bet šai jaunajai elitei ir tiešām jāveido tāds kā dedzīgs, fanātisks un kaut kādā ziņā uz kompromisiem neizejošs mazākums, kurš spēj pamazām iefiltrējoties. Nu jā, diemžēl jālieto šis vārds. Pamazām iefiltrējoties. Nu jau tas nav noslēpums. Jā, pamazām nonākot sabiedrības atslēgas institūcijās, vienalga medijos, universitātēs, vienalga, es nezinu, kur tiešām tieslietu struktūrās kaut vai mēs redzam, kas ir noticis, tas atveras tiesa un tam līdzīgi pamazām būt tur klāt, nepamest tiešām kristieši saka, ir tāds kristiešu zars, tā saucamā Benedikta opcija, Benedikta iespēja, nu, ka bez maz vai, nu, jā, mums kristiešiem vai šajā gadījumā, par ko mēs runājam, konservatīvajiem vai nacionālistiem vajadzētu tiešām aizbēgt no šīs klaunu pasaules, kā tagad saka, nezinu, veidot savus kaut kāds klosters, paralēls Visarion pilsētas, kā viņam Sibīrijā bija, un tad vienkārši, nezinu, tad tur dzīvot. Bet tā otra alternatīvā taktika arī, pa ko, protams, runāja SV, ir nu šī integrācija no iekšpuses, nu, ka tomēr mēs izturam kaut kā izturam to vētru, paliekam, nu jā, varbūt, nezinu, noklusēm vai noslēpjam savus patiesos motīvus un tam līdzīgi, bet ka mēs esam klātesoši sabiedrības institūcijās, atslēgas institūcijās un tad, nu, kaut kādā ziņā un tad, kad tiks sasniegt šī kritiskā masa, kā tas līdz šim ir noticis vai ne, nu tad kaut kādā brīdī otra puse pamanīs, ka viņi ir nogulējuši. Ja, tur atslēga, kā jau vienmēr, visam ir jaunatne, un, nu, lai tikt pie nākotnes, ir vajadzīga jaunatne, un viss šī te, nu, konservatīvas domas un ideju kaut kādā marginalizēšana un apspiešana, tas jau viss tādā ilgtermiņā īstenībā spēlē tam visam par labu, jo, nu, mūsdienās jau arvien izteiktāk kļūst tā situācija, ka tad, nu, ja tu kā jauns cilvēks grib būt dumpinieks, nu, tad tev ir jāsaka arvien konservatīvākas lietas, jo, nu, viss progresīvais, liberālais jau sen ir tik liels mainstreams, ka nekāds dumpošanās elements tur vairs nav iespējams.
Un, nu jā, šajā sakarā arī runājot par, to, par šo jauno elišu, jaunās elites audzināšanu, kas attiecīgi tad veido jauno pārpolitiku vai metapolitiku un, un tad, nu, kaut kādā ziņā, nu, atslēgas institūcijām ietekmē un izskaisa to savu viedokli sabiedrībā kopumā, nu, tas, manuprāt, diezgan ietekmīgs un pamācošs teksts ir, es nezinu, vai jūs pamanījāt vai lasījāt, Nasim Taleba, pirms pāris gadiem, tas viņam tagad ir iekļauts vienā no nesenajām grāmatām, bet viņš to sākumā uzrakstīja savā blogā par, nu, kā viņš saucās, par neiecietīgā mazākuma varu, kaut kas tāds bija, par to, kā neiecietīga ļoti, jā, varētu teikt, fanātiska vai ļoti, kas ir savos principos konsekventu un nepiekāpīga minoritāte vai mazākums, spēj panākt un ietekmēt vairākumu viedokli. Un, un tas Talibam, tas piemērs bija, nu, par ortodoksajiem jūdiem un, un arī, nu jā, ortodoksajiem islamistiem, kā viņi, piemēram, ietekmējuši tādā Ņujorkā vai Londonā, kas ir, nu, pilnīgi liberāls, kosmopolītiskas, L's, ja tā varētu nosaukt, kur tiešām tas vairākums ir, nu, tiešām pārstāv šo fanātisko centrismu, ja tā varētu teikt, bet šīs mazās grupas, mazās šūniņas nepiekāpīgās ir tomēr spējušas, neatkāpjoties no saviem principiem, uzstājot, panākt to, ka, piemēram, tie, nu, ka veikalos tirgo pārsvarā halal pārtiku vai košēru pārtiku. Un tas ir pamazām institucionāli tā noticis, ka, nu, to ievēro. Un, protams, tas Eiropā tas arī vairs nav tikai halal vai košēru vai pārtikas jautājums. Eiropā tas ir arī atsevišķās skolās, atsevišķos, teiksim, mikrorajonos, kur arī, nu, teiksim, musulmaņi neveido absolūto vairākumu, teiksim, 10 cilvēku klasē ir šī nepiekāpīgā minoritāte no 30 vai 40 cilvēkiem, un protams, nu, viņi saka, nē, mēs to nedarīsim, nē, mēs tā neģērbsimies, nē, mēs to neēdīsim, un tad, nu, protams, visai skolai kā šai publiskai institūcijai jāpielāgojās šim nepiekāpīgajam mazākumam, un, nu, tas ir tas, ko, nu, protams, es saprotu, ka, nu, tur ortodoksie jūdi vai ortodoksie islāmisti, tas kādam varbūt ir negatīvs piemērs, bet, nu, Talibs jau arī pats nav, neviens ne otrs, viņš ir vienkārši Libāns kristietis, bet to viņš vienkārši aprakstīja šos gadījumus kā piemērs, kā tiešām nepiekāpīgs mazākums var ietekmēt nu, jā, vairākumu, pat ja vairākums tā kā kurnoši, klusējoši piekrīt, tomēr tā pārmaiņa ir notikusi. Nu, Latvija jau arī dibināja nepiekāpīgais mazākums, kas izteica teroristisku vēlmi, jā, draudz cariskās Krievijas iekārta, vai ne, un dibināt šo te kaut kādu jaunu veidojumu ārprāt. Protams, pilnībā izslēgt paralēlu institūciju veidošanu atsevišķos gadījumos nevar izslēgt, bet es pilnībā piekrītu, ka nav iespējams aizbēgt no esošajām varas attiecībām, kas pastāv sabiedrībā, un te ir negatīvi piemēri par šādiem mēģinājumiem arī Latvijā, nevienu konkrēti neminēšu, bet zinu tādus, kur jā, bija doma, ka cilvēks nodarbosies ar tieši jauniešu audzināšanu, bet tagad tiek vazāts pa visiem mēdījiem, kā vardarbīgs pret bērniem, laikam jau es nodevu, nekas tas ir pa priesteri. Bet tā filozofija, cik es saprotu, arī tajā gadījumā bija, ka nevajag līst politikā, galvenais ir koncentrēties uz to realitātu uz vietu, strādāt ar cilvēkiem, bet beigās jau tā politika atnāk atpakaļ vai pārpolitika atnāk atpakaļ ar rungu, un ir labi, ja tajā brīdī ir ietekme tomēr valsts struktūrās vai mēdījos vai visur citur, kas nosaka tomēr mūsu ikdienas dzīvi. Es varbūt vēl par kaut ko iestarpināt tieši par šo pārpolitikas tēmu. Atkal, protams, ģimenes jautājums, ģimenes sociālā pārdefinēšana un satversties lēmums, bet
tas ir tāds labs arī pārpolitikas piemērs, protams, pārpolitika tā, kas noveda pie tā, proti, visa tā kampaņa, man liekas, šobrīd ļoti, ļoti aktīvi notiek pārpolitiska kampaņa, lai leģitimizētu gaidāmo Stambulas konvencijas pieņemšanu nākamajā. Man liekas, jā, janvārī būs tas arī satversmes tiesa par to lems. Mēs redzam, kā tas fonds tiek uzturēts, dažādas atkal domnīcas ir iesaistījušās, lai šis smagu artilēriju ir publiski izteikumi, valsts televīzijā raida par vardarbību pret sievietēm, nemitīgi sižet, kas ir labi, protams, bet tas viss veido kopā akumulējoties to fonu, kurā kā rezultātā tiek panākts konkrēts, nedemokrātiski pieņemts kolektīvs aizstošs lēmums, protams, Stambulas konvencijas pieņemšanas Saeimā. Bet tieši konkrēti runājot par ģime, par satversmes tiesas spriedumu viendzimumu laulību vai partneru attiecību leģitimizēšanas sakarā, ko pārpolitika dara? Protams, šie, nu, kā tu minēji, īstās politikas veidotāji partijas, ievēlētie politiķi, viņi ir uz vietas, viņi paliek, un viņi, protams, ir svarīgi. Tas, tā šī pārpolitiskā pieeja nenoliedz viņu lomu, bet tas, ko pārpolitiski var darīt, ir, teiksim, ietekmē šos politiķus. Vai ne? Mēs redzam, kā, piemēram, ģimenes, tā saucamajā ģimenes memoranda grupā, kur cīnās par dabiskās ģimenes saglabāšanu vai aizsargāšanu, apvienojās un arī tiek izdarīts spiediens uz visu daudz maz labvēlīgi noskaņoto partiju politiķiem, tur nešķirojot. Tiešām. Jā, un politiķi respektē nevalstiskas organizācijas, un politiķi respektē cilvēks, kas nāk pie viņiem ar prasībām, jo tie ir vēlētāji. To arī nevajag aizmirst. Tā kā politiķi jau arī ir tikai cilvēki, un nav tā, ka viņus var ietekmēt tikai lielie naudas maisi. Tik viens to var, tikai vajag organizēties. Kā organizēties un kāda ir pieredze citur, kāda ir teorija aiz tā visa, tad nākamajā reizē šodien sarunai, es domāju, būs labi. Jā.